Latvijas golfa federācija ir apturējusi sportistes Marijas Hristenko dalību junioru čempionātā. Tas darīts, kamēr tiks noskaidrota situācija par viņas pilsonību. Spriežot pēc internetā publiskotas informācijas, viņa pārstāv gan Krieviju, gan Latviju. Pusaudze ir saistīta ar sankcijām pakļautās Krievijas vicepremjeras Tatjanas Goļikovas ģimene. Viņa ir vicepremjeras vīra mazmeita. Un par sportu nozara atbildīgā izglītības un zinātnes ministrija apstiprina, ka lūks situāciju izvērtēt saviem kolēģiem no iekšlietu nozares. Vairāk Odita Krenberga. Kremļa opozicionāra Aleksēja Navaļnija dibinātais korupcijas apkarošanas fonds pērn nāca klajā ar pētniecisku filmu par Krievijas vicepremjeris Tatjanas Goļikovas ģimeni. Lai saskaitītu visu, pie kā dzīves laikā tikusi divu ierēģiņu ģimene, ir ļoti jāpapūlis. Lidmašīna, golfa klubs Spānijā, trīs golfa klubi Krievijā, villas Spānijā un Portugālē, Azūra krastā un Krievijā, investīcijas, daļas farmācijas uzņēmumos, eksotiski pirkumi. Interesanti uzzināt, cik savas dzīves laikā ir sazaguši Tatjana Goļikova un viņas vīrs. Un mums sanāca 50 miljardi rubļu. Tas ir aptuveni pusmiljards eiro. Pašu Goļikovu autori sauc par Putinam uzticīgu karēvi, kas atbild gan par veselības, gan izglītības, gan pensiju nozari. Iepriekš ir bijusi gan veselības ministre, gan Putina palīdze, gan atbildīgos amatos finanšu jomā. Viņas vīrs Viktors Hristenko ir bijis Krievijas rūpniecības un tirdzniecības ministrs, bet viņa dēls Vladimirs Hristenko savukārt vadīs vairākus uzņēmumus, kas koruptīvi tikuši pie valsts pasūtījumiem, piemēram, dažāda veida vakcīnu ražošanas. Navaļnī fonds to sauc par perfekti izveidotu noziegumu schēmu, kas ļāvis tikt pie milzu bagātības, ko vēlāk ieguldījuši superdā. Dārgos īpašumos un aizraujas arī ar golfu, kur ar lieliem panākumiem startē Vladimira Hristenko meita, kura piedalās starptautiskās sacensībās. Sportiste soctīklos rakstījusi, ka dzīvo Spānijā un pārstāv gan Latviju, gan Krieviju. Latvijas rangā viņa ir 50. Pozīcijā un parādās ar Krievijas karodziņu. Bet Eiropas rangā, ka pārstāv Latviju. Abās vietnēs norādīts Jūrmalas golfa klubs. Latvijas golfa federācijā intervijai nepiekrita. Mēs vērsāmies par sportu atbildīgajā izglītības un zinātnes ministrijā. Man bija pārsteigums, ka vispār tādas Krievijas sankcionēta personu pārstāve vispār atrodas Latvijā un pārstāv Latviju. Tas jau ir pārsteigums, ja? Kad mums valstī dzīvo tik tu Putina pārstāvju, varas pārstāvju radinieki. Departamentā skaidro, ka situācija lūks izvērtēt iekšlietu ministrijai. Ja nepilngadīga persona ir dubulta pilsonība, no kurām viena ir Krievijas pilsonība, tad drošības dienestiem ir iespēja izvērtēt, vai šī Latvijas pilsonība savulaik ir iegūta leģitīva vai viss ir noticis korekti. Tas ir viens, un otrs ir nepilngadīgai personai, kam ir gan Latvijas, gan Krievijas pilsonība, sasniedzot pilngadību. Pēc tam līdz 25 gadu vecumam, jebkurā gadījumā būs jāizvēlās, pie kuras valsts šī persona grib piederēt, pie Latvijas vai Krievijas. Mūžīgi saglabāt abas pilsonības viņi nevarēs. Skaidrojumus par izveidojušos situāciju Latvijas televīzija lūdz arī valsts drošības dienestam. Jūsu minētās personas valsts drošības dienestam ir zināmas. Valsts drošības dienesta vērtējumā konkrētais gadījums nav saistīts ar tiešu apdraudējumu Latvijas nacionālajai drošībai. Valsts drošības dienests atbilstoši savai kompetencei pastāvīgi iegūst un analizē informāciju par riskiem Latvijas nacionālajai drošībai. Tajā skaitā ar Krievijas varas elite saistītu personu aktivitātēm mūsu valstī. Taču valsts drošības dienests atzīst, ka no sīkākiem komentāriem šobrīd atturēsies. Odita Krenberga, Māris Jurgensons, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.